Es parasti dzimšanas dienu sāku ar labu šampanīti un tad peldos visu dienu ziedos un neskaitāmos apsveikumos, lai visas dienas garumā ir tāda viegla un reibinoša sajūta. Un kas vēl labāk ir svinēt dzimšanas dienu nevis vienu dienu, bet ja paveicis, tad pat veselu mēnesi. Priekā! STV pirmā aicina tevi palutināt sevi, mīļā, ne tikai svētkos, bet arī ikdienā. STV pirmā tevi lutina jau gadu ikdienu, jo tu esi pirmā, īstā, vienīgā.